Re, viss ēters ir te! Eiropas Savienība krīzē salaži ir nodemonstrējusi lielu vienotību, tā saka Eiropas komisāra finanšu tirgu jautājumos Marēda Maginesa, uzsverot, ka Eiropai tagad ir jānodemonstrē spēks, paliekot solidārai ar Ukrainu. Komisāra apmeklē visas Eiropas Savienības dalībvalstis, lai skaidrotu, kā notiek sankciju piemērošana Krievijai un kā tās ietekmē pašas dalībvalstis. Ar komisāru viņas vizītes laikā Latvijā tikās Ina Strāstiņa. Krievijas ārlietu ministrs Sergejs Lavrovs nesen intervijā sacīja, ka Eiropas Savienības sankcijas Krieviju nemaz neskar un ka drīz Eiropa pati lūksies Krievijai. Kā jūs redzat, vai Eiropas sankcijas tiešām strādā? Sankcijas ir ārkārtīgi svarīgs ierocis pret Krieviju, un to mērķis ir novājināt Krievijas karaspējas. Ja palūkojamies, ko esam darījuši kopš 24. Februāra, tad redzam, ka mums ir 6 sankciju paketes, un katra nākamā ir dziļāka un pamatīgāka. Iemesls, kāpēc es esmu Rīgā, Latvijā, ir redzēt, kā šo sankciju ieviešana notiek. Patiešām ir labi redzēt, kā viss notiek, cik proaktīva ir Latvija, un man ir ļoti svarīgi, lai visas Eiropas Savienības dalībvalstis šīs sankcijas ievieš vienādi un efektīvi. Tāpēc es tiešām neklausītos nevienas Krievijas personas komentāros, kas apgalvo pretējo. Laika gaitā redzēsiet, ka Eiropas Savienības kopā ar ASV, Kanādu un Lielbritāniju ievies tajām sankcijām būs milzu ietekme, un tā jau tagad ir un turpināsies. Ko jūs secinājāt šeit Latvijā? Kā sankcijas ir ieviestas un kādas tām varētu būt sekas arī uz mūsu ekonomiku? Sankcijas ietekmē Krieviju, bet mēs arī esam bijuši ļoti godīgi ar saviem pilsoņiem, sakot, ka tās atsauksies arī uz mūsu ekonomiku. Taču tās nav salīdzināmas ar Ukraiņu ciešanām. Tas, ko redzu jau tagad, arī šajā tikšanās reizē Rīgā, ir, ka sankciju ieviešanas un koordinēšanas mehānismi ir ļoti spēcīgi. Un tāpēc es gribu apmeklēt visas Eiropas Savienības dalībvalstis, lai redzētu labāko praksi, dalītos ar to un arī uzzinātu, kur ir grūtības un kādi varētu būt risinājumi. Tas, kas mani ļoti iepriecina, ir, ka visas dalībvalstis ir ļoti vienotas. Pat tad, ja daudzi sektori ir ietekmēti, ir gatavība iet tālāk, jo tam ir liels sabiedrības atbalsts. Latvijas piemērs ir īpaši iedrošinošs, bet, protams, mēs arī zinām, ka dalībvalstīm ir atšķirīgas iespējas, bet mēs mācāmies cita no citas, un Eiropas Savienības spēks paliek tās vienotība un arī spēja valstīm mācīties citai no citas un kopīgi izturēt arī šo sankciju radīto ekonomisko spiedienu. Vai Eiropas Savienība varētu iet vēl tālāk ar sankcijām? Mēs jau no paša sākuma februārī esam teikuši, ka viss ar vien vēl ir galdā. Mums bija pirmā sankcija pakete, un tad gājām vēl tālāk. Un es atkārtoju, viss nav vēl izsmelts. Šeit gan no pilsoniskās sabiedrības, gan politiskajiem līderiem dzirdēju, ka ir jāiet tālāk. Un mēs to ņemam vērā un nepārtraukti domājam, ko vēl varam darīt. Tagad jau ir ieviestas nopietnas sankcijas, un es vēlos redzēt absolūtu to īstenošanu. Bet mēs neapstāsimies, un, ja vajadzēs, sekos jaunas.